Daugavpils Markarotko mākslas centrā ekskursijas norit nepārtraukti. Vieni nepacietīgi augsti ieraudzīt pasaules slavenā Rotko glezno oriģinālus, citiem interesē nu pat aizsaulē aizgājušā keramiķa Pētera Martinsona darbu kolekcija, tomēr visus vieno interese par mākslu un jauno mākslas centru, par kuru dzirdējuši daudz laba. I was in Daugavpils last year. Es biju Daugavpilī pagājušajā gadā, muzejā, kur bija Rotko darbu reprodukcijas. Es dzirdēju, ka tagad ir atvērusies šī ekspozīcija, un tāpēc es no Rīgas braucu uz Daugavpili, lai to apskatītu. Es esmu redzējusi Rotko darbus Amerikā muzejos, arī Vācijā, un man tie ir ļoti patikuši. Katrā ziņā gan arī telpas, kā ir sagatavots, un arī, teiksim, aprīkojums, kāds ir mūsdienīgs. Es pat nevaru nosaukt nevienu tādu vietu Latvijā, kur ir varbūt tāda līmeņa aprīkojums. Tā, ka tas pārsteidza, bet nu, sakārtot cietoksnes, sakārtots un telpas, un uzklausot arī gida stāstījumu par vēsturi, kas šeit ir bijis, tātad kazermas un kas tik šeit nav bijis. Ja. Kopš atklāšanas dienas Rotko centru apmeklējuši teju 30 tūkstoši mākslas mīļotāju. Viņus pārsteidz centra mūsdienīgais iekārtojums vizuālās izstādes. Tas liecina, ka centra strauji attīstās un ka jau par centru runā, un kad nāk cilvēki, mēs arī kā gidi, mēs interesējamies un jautājam, kas piesaista, kur dzirdēja, un tad viņi jau arī stāsta, ka draugi, kolēgi no citām pilsētām kaut ko stāsta, viņi redz kaut ko ziņās, un tas arī tas motīvs, jo par šo vietu runā, un viņi grib tie, kas būt lietas kursā un zināt, kas tas šeit īsti ir. Biļešu cenas Rotko centrā nav zemas, kaut arī tiek piedāvātas dažādas atlaides noteiktām iedzīvotāju kategorijām, bērniem, pensionāriem. Neapšaubāmi 2000 kvadrātmetru plašo telpu uzturēšana prasa nemazums līdzekļu, tomēr ar ienākumiem no ieejas biļetēm vēl ir gaužām par maz. Lauvas tiesa sēc pašvaldība, mēs esam pašvaldības iestāde un pašvaldības budžets. Mums nelielu finansējumu daļu ir piešķīrusi arī valsts kultūras ministrijas dotācija. Šim gadam bija 45,5 tūkstoši latu. Un, protams, mēs regulāri rakstam visiem iespējamiem fondiem, gan ārpusē, gan uz vietas Latvijā, un piesaistam mazlīgos projektos finansējumu šī te satura realizēšanas iespējām. Marka Rotko centra galvenie darbības virsieni ir ekspozīciju veidošana un dažādu paaudžu mākslas izglītība. Lai arī šobrīd ienākumi nespēj sekt izdevumus, interesantu un apmeklētāju skaits arvien pieaug, tāpēc centra saimnieki nākotnē lūkojas cerīgi.